Esiet sveicināti 11. TV skatītāji. Pagājusi nakts, rīts, sauciet to kā gribat, bija varbūt viens no tādiem trakākajiem, ko es, manuprāt, teiksim tā, varu atcerēt uz brīvo aģentu tirgu, bet par visu pēc kārtas. Protams, notikums numur viens priekš Latvijas, tas ir Kristaps Porziņš, tas ir 5 gadi 158 miljoni, vismaz pēc detaļām, pēc informācijas, kas ir paziņota, visi 5 gadi garantēti, visa summa garantēta, nav nekādas tur trauma aizsardzības, nospēlētās tur minūtes, spēles un tam līdzīgi, ka rezultātā tā ir garantētā nauda, ko Porziņš saņems pēc 5 nospēlētajiem gadiem, vai tu visi 5 plus Dallasā, to, protams, rādīs tikai laiks, bet, es domāju, Dallas saist ar viņu lielu nākotni. Notikums numur 2, protams, tas, ko es darīju. Cita latviešu klubs, Rodionam Kurucam, tagad divi jauni komandas biedri, Kairijs Irvings un Kevins Durants. Durantu, gan es domāju, šogad laukumā mēs, nākamajā sezonā laukumā mēs tā arī neredzēsim, līdz ar to redzēsim tikai Kairi Irvingu. Tas arī viss. Protams, tas, ko Brooklyn vēl izdarīja, protams, veica maiņas darījumu ar Golden State, kas patiesībā vismaz manu rītu noteikti uzspridzināja no visiem iespējamiem rakursiem. Sākot pamodos ap 4 no rīta, sāku skatīt, sāku sekot, sāku analizēt, sāku domāt, izdarīt kafīņu, viss kā kārtībā, protams, esi visu apsmadziņojis, sarežģītākais, kas tev šķiet. Ko Miami tur izdarīs, ko viņi aizsūtīs projām, lai varētu iemainīt Butleru un tādu pēkšņi, kuros cikos 6-15. Vēl viens sprādziens, ka Golden State tagad pēkšņi vienu All-Staru aizstāja ar citu, protams, nedaudz citu kalibru, un neviens neapstrīd, ka tomēr Durants ir labāks spēlētājs par D'Angelo Russell, bet tomēr ir kurā gadījumā spēlētājs, kurš paraksta arī maksimālo līgumu, ir ievērības cienīgs fakts. Golden State, protams, arī pietiekam daudz darba priekšā, lai izdomātu ar kādiem minimālajiem līgumiem aizpildīt to sastāvu. Lai viņi nenonāktu situācijā, ka viņi būtu, kā saka, termins hard capped, ka viņiem nekādā veidā viņi nespētu tikt pāri tur 138, cik tur miljoniem. Un tas arī ir viss, viņiem būs jāievēro maksimāla disciplīna, bet ko tas viņiem nozīmē? Viņi bija spiest aizmainīt Andreju Gudalu. Viņiem visdrīzāk būs jāatsakās no tādiem spēlētājiem, kā Lūnijs, Kuks, Bells spēlētāji, kas tomēr ir devuši savu artavu šo sezonu laikā, kurā viņi arī izcīnīja divus titulus. Un es domāju, Golden State arī uz to Kevin Durant ēru var atskatīties tikai un vienīgi ar pozitīvu notu. Trīs sezonas, trīs fināli, divi tituli. Neko labāk noteikti nevar par to vēlēties. Bet, tas gan nav, protams, vienīgais, kas ir noticis, jo trakums jau sākās no 11:00 naktī, un kopumā pa vakar nakti, un tagad jau šodien arī bišķiņ turpinās, gan arī līguma pagarināšanas spēlētājiem, kuriem bija tādas iespējas uz nākamo sezonu, kopumā tika izdalīti 3 miljārdi dolāru. Skaidrs, ka ne viss tas ir garantēts, ir komandu opcijas, ir spēlētāju opcijas, līdz ar to mēs nezinām, kas un kā notiks. Bet viennozīmīgi iespaidīgs cipars, iespaidīgi mētāšanās ar naudu, bet tas tikai parāda vienu. Tas parāda to, ka līga ir ļoti labās pozīcijās. Līgai viss ir kārtībā, viss ir nauda, ir. Un, teiksim tā, šobrīd, ja tā paskatās, atšķirībā no iepriekšējās reizes, kad līgumi tika dalīti tur visādiem alfa rukiem un minu un tamlīdzīgi, kad šķita it kā līgums kosmos, bet visi gaidīja, ka tur salary caps augs un tamlīdzīgi. Tad šogad, vismaz man ir tikai daži līgumi, kur šķiet varbūt, kad viņiem var, ka tie varētu būt problemātiski nākotnē, bet kopumā, es domāju, viss diezgan pozitīvi. Pirmais jautājums jau ir ienācis no Kārļa Balcera, kā vērtēt Seta Karija nonākšanu Dallasā.
Teiksim tā, Dalasā viņš jau parādīja labu sniegumu, 4 gadi, 32 miljoni līgums priekš Dalasas. Nu, tie ir, es nezinu, kāds sāk pirmās sezonas sākuma, cik pāris viņiem ir 29 miljoni cap space, tad, nu, pieņemsim, ka 8 viņi ir iztērējuši uz karī. Ļoti pozitīvi viņiem ir vajadzīgs spēlētājs ārējā līnijā, kas varētu iemest no perimetru Kortnī slīdies vai ir sākuma sastāv kalibra spēlētājs vairs. Un Karijs parādīja, ka viņš var spēlēt arī lielas minūtes. Nu, tajā ģimenē talanta netrūkst. Tēvs mācēja mest, Bračka māk mest. Pašam arī nu, trešais labākais procents no tālmetiem pagājušajā sezonā. Tā kā nu, ļoti, nu, ļoti pozitīvi priekš Dallas. Man kā Lakers manam tas nedaudz, protams, griež, jo Karijs noteikti bija viens no tiem, ko Lakers arī skatījās un domāja, ka viņi varētu viņu dabūt un varētu viņu, ja viņiem neizdodas dabūt Leonardu. Un jo ilgāk šis Leonardu lēmums vēlkās, jo, nu, teiksim tā, jo grūtāk arī Lakeriem varbūt un citām komandām, Lakeriem un Clipperiem patiesībā. Un nu, Toronto tur nekas nav jāplāno, viņiem vai nu ir vai nu nav, ja? Jo grūtāk ir plānot, kas notiks tālāk. Jānis Mustafējos jautā, vai Dragičs tika uz Dallas, kā tur tas viss īsti beidzās. Dragičs uz Dallas netika, Dallas it kā laikam sākotnēji domāja, ka varētu, bet beigās nē, jo viņi gribēja būt cits spēlētājs. Tas darījums ir nokritis, beidzies, Miami vēl ir jāatrod veids, kā Dragičs kaut kur aizmainīt citur, jo. Viņi aizmainīja tagad Hassan Whiteside projām uz Portland, pretī saņemot Myers Leonard un Mo Harkless. Tādā veidā viņi panāca to, ka viņiem nav risks arī pašiem būt hardcap, bet viņiem ir nepieciešams tikt vaļā. Nu, no apmēram, ja ne no Dragiča, tad vismaz no līguma summas, kas ir ekvivalenta tai, kas ir Dragičam. Es domāju, Dallasā viņš nebūs, bet tāpat laikā, nu, būs pietiekami daudz komandas, kuras varēs ar savu salary capu paņemt tādu spēlētāju kā Goran Dragič. Tie paši Lakers, ja Lenards paliek Toronto vai izvēlēsies Clippers, tad Lakers iespējams arī varētu paņemt Dragiču, jo nu, kaut kāds saspēles vadītājs būs vajadzīgs, ja šobrīd skatās brīvo aģentu tirgu, kas ir pieejams. Nu, nav tā, ka ārējās līnijas spēlētāji tur ir nu, lielākie spīdekļi, ko varētu jebkuru komandu salasīt palikuši. Bet nu jā, nu, kas tāds? Nu, Dallas nu, gaidām jau pagarināja līgumu ar Dwight Powell. Tas jau tika gaidīts. Powells ir viens no spēlētājiem, kas tiek uzskatīts, ka viņš varētu ļoti labi spēlēt kopā ar Pūrziņģi vai arī spēlēt rezervas minūtes, ja būs nepieciešams. Bet nu, vēl par Dallas tiek runāts arī tas, ka viņi iespējams meklēs kādu garo spēlētāju un divi spēlētāji, kas noteikti ir pēc pagājušās nakts nonākuši tādā redzeslokā, pat trīs varētu teikt, kas garie spēlētāji, kas ir pieejami. Tas ir Lūnijs, no kā, ko Golden State nevarēs nekādīgi paturēt. Tas ir Willis Colley-Steins, ko Sacramento pēc visiem līgumiem, ko viņi noslēdz. Arī nevarēs paturēt, un tas ir Bugijs Kazins. Un, nu, nesaka ne hop, ka tas varētu būt arī risinājums, ko Dallas varētu izvēlēties, jo kā šodien Valdes zvanījums, tas ir Dallasā ar labākā medicīnas komanda, un, nu, kāpēc gan ne, bet tur, protams, ir jautājums, vai viņš varētu sadzīvot kopā ar Kārlailu un vai tā komanda varētu strādāt efektīvi tādā veidā. Jā, nu, pakāpeniski, protams, viss, kas vakar notika, Valančūna līguma pagarinājums gaidāms, ne jau vēl viņš atteicās no savas spēlētāja opcijas, bet, nu, nodrošināja sev garāku līgumu, tas tikai ok. Nu, protams, lielie darījumi. Irvings uz New Jersey, Kemba uz Celticiem un Terijs Rožiers uz Charlotte. Nu, Rožiera kontrakts patiesībā ir viens no tiem, ko es uzskatu, kas varētu nebūt tas labākais spēlētājs, kurš īsti nav bijis labs metējs un nu, ir ļoti īsā posmā tikai sev nedaudz parādījis, un tas arī viss.
Jā, nu, tas, ka varbūt Dallas būtu, kas rakstīts, ka Dallas varbūt būtu bijusi labāk, varbūt ar Dragiču. Neviens nenoliedz, ka Dragič ir labs spēlētājs, tikai problēma tajā, ka, ja Dallas grib kaut ko citu, tad ir jādomā tajā kontekstā, kāda ir alternatīvā izmaksa. Tas arī ir tas faktors, kāpēc noteikti Dallas varbūt negribēja. Viņi noteikti vēlētos, nu, kā es saku, viņi grib palikt parakstīt arī ar Kliberu līgumu, viņi parakstīja Karī. Iespējams, viņi domā, nu, par to pašu Kazinsu vai Lūniju vai Vilī Kolīstainu kā centra spēlētāju, kas varētu būt pieejams. Tā kā nu redzēsim. Jautājums bija, protams, arī par Vince Carteru tikko, ko viņš varētu darīt. Nu, jā, Vince Carters ir patiesībā man šķiet cilvēkiem, ka nu, tā kā man, nu, 35 un apmēram gadi, Vince Carters ir ienācis līgā tajā laikā, nu, ka mēs visi iekalojāmies par to, ko viņš dara savās pirmajās sezonās, un kad vēl Basīti rādīja Latvijas televīziju, ne tiešraidē, protams, bet, nu, kad NBA skatīties bija kaut kas jauns un tā, nu, tad priekš manis, ja viņš nonāktu ar minimālo līgumu Lakeros, tas noteikti nebūtu nekas slikts, es nesūdzētos. Bet kā veterāns viņš noteikti ir sev pierādījis, ka viņš ir gatavs strādāt jaunās komandās, viņš ir gatavs palīdzēt nedaudz pamācīt citus spēlētājus. Tā kā redzēsim, ko viņš izdomās, kur viņš dosies tālāk. Nu, Arts Salviņš saka, ka vēl ir ko ņemt. Nav jau tā, kad nav spēlētāji, ja? Nu, kad nav palikuši, bet nu, viņam saspēles vadītāja pozīcijā, nu, spēlētāji ir Tyus Jones, ko Minnesota visdrīzāk paturēs. Mudiei, nu, es nezinu, cik daudz komandas skatās uz viņu. Ja? Peitons, tagad, nu, man liekas, tikko pagarināja, nu, vienojās par līgumu. Ja? Tad ir Delons Vraits, Korijs Josefs, man liekas, arī noslēdzis ar līgumu. Tā kā, nu, Rondo, nu, ja viņš nonāk komandā aprīlī, tad viss ir ok. Ja? Nu, Aizēja Tomas varētu censties varbūt atjaunot savu karjeru, bet ei, nu, sazinu, vai tas viņam izdosies. Arējā līnijā, nu, Denis Grīns, protams, ir tas zināmākais vārds, bet viņš jau ir izteicies, ka viņš grib tomēr sagaidīt, ko izdomās Lenards, un tad tikai pieņemt savu lēmumu. Ja? Nu, protams, vieglā uzbrucēja pozīcijā, nu, Lenards ir numur viens, skaidrs. Numur divi, jā, ir Kelijs Ubre, bet nu, viņš ir ierobežots brīvais aģents, tā kā, nu, iespējams, ka Phoenix visdrīzāk viņu paturēs. Spēku uzbrucēji Markus Smorišs, Michaels Grīns, Rondae Hollis Jeffersons, nu, Lyles, Lūnijs, tie visi ir potenciāli labi spēlētāji, un tad jau tālāk sako, nu, tiešām izteikti rezervisti, kas iespējams, nu, nespēlēs to super lielo lomu, jo jāsaka jau godīgi, nu, lielākā daļa NBA ģenerālmenedžeri fokusējās uz to sākuma piecinieku, uz tiem saviem galvenajiem pieciem čaļiem, kas te būs, kas vilks to komandu. Un iespējams, ka mēs pat ļoti, ļoti pārvērtējam to supervērtību kaut kam, kas tur ir 6. līdz 10. un nemaz nerunājot par 11, 15. Jā. Tas komandas dzīvības. Jā, regulārā sezonā tev vajag tos 9, 10 čeļus ik pa laikam, bet, nu, ja tu cīnies pa playoffiem, tev ir svarīgi, lai tev ir tiešām 7 spēlētāju kodols. Varbūt tas 8. spēlētājs, ko tu vari šad un tad izmantot. Jā. Nu, protams, tas, kas uzspridzināja jau sākotnē, tas ir Duranta paziņojums, ka viņš dodas uz Brooklyn kopā ar Irvingu. Nu, te mēs varam pieskatīties Rodionam Kurucam. Ja? Nu, es domāju, vismaz tā loma, ko mēs varam Rodionam sagaidīt uz nākamo sezonu, ir tāda, ka nekas tā ļoti kardināli viņam personīgi varētu arī nemainīties, jo jāsaka tā, kad Durants nespēlēs visu nākamo sezonu, līdz ar to vismaz tas 3. 4. numura minūtes netiks ietekmētas vismaz viņa kontekstā. D'Angelo Russell nomaina Kairijs Irvings, kas tomēr, nu, vismaz ir labāks spēlētājs. Tas mēs nezinām, kā tā būs tur komandas ķīmija. Tas vienmēr tas jautājums ir, un to Boston arī pierādīja, ka, nu, īsti tur nelīmējās kopā. Bet
Bet jāsaka tā, ka viņš vismaz var tikt pie soda metieniem. Viņš ir spējīgs pats sev izkārtot daudz labāku metienu, tikt līdz grozam. Tad ir lietas, kas ir mīnus priekš D'Angelo Russell, ka viņš ne universitātē, ne arī NBA nav spējis tikt pie tiem soda metieniem. Tagad nonākot Golden State, nu, viņam būs iespēja arī spēlēt nedaudz bez bumbas vairāk un tādā veidā. Kad viņam tas metiens tiks izkārtots, nu viņš arī pats varēs mēģināt izkārtot metienu Karijam un iespējams sezonas otrajā pusē arī Klejam Thompsonam. Tālāk, nu, Middletons, kā jau gaidīts, viņš palika Milwaukee, kas nav nekāds pārsteigums. Milwaukee patiesībā, nu, ņemot vērā visus faktorus, ir no šīs situācijas ar saviem brīvajiem aģentiem tikuši cauri. Nu tā, ar divas pusēm. Lielākais šoks, protams, ir vispār šajā pasākumā ir tas, ka Mirotičs ir izvēlējies doties uz Barcelonu, kas atkal ietekmē Latvijas basketbolistus, jo nu, Šmitam tas visdrīzāk nozīmē to, ka nu, laukumā tikšanas spēku uzbrucēja pozīcijā varētu būt ļoti čābīgi, jo, ja Mirotičam maksās lielu līgumu, es gan neticu, vai tur ir tie 60, 70, 80 miljoni, kas tev ir kaut kur izskanējuši. Bet, lai cik liels tas līgums arī nebūtu, Šmitam tas nozīmē, ka vai nu viņš tiks īrēts varbūt kaut kur prom, vai arī viņam būs jāsēž uz beņķi un jāspēlē varbūt kaut kāds mazāk nozīmīgs spēles. Jo, nu, ja tu maksā lielu piķi Mirotičam, tad nu, viņam arī būs jāspēlē. Viņš nebūs no tiem čajiem, kurš tur dalīs kaut kādu laiku. Bet, nu, izdevās viņiem paturēt vismaz Lopezu, dabūt vēl vienu Lopezu, tā kā viņi brāļi Robins un Bruks spēlēs atkal vienā komandā, kas nav noticis kopš universitātes laikiem, lai divs stāv klāt Milwaukee talismanam, jo tiem abiem diviem patīk kākstīties ar šiem izklaides objektiem visās komandās. Jā, bet, nu, ja vērtējam no koeficientiem, balstoties uz visu, tad pēc pirmās nakts 1-1 koeficienti Milwaukee un Toronto ir nu, ap divi galvenie favorīti uz austrumiem. Nu, Toronto koeficients tas ir vēl pieņemot to, ka Lenards varētu palikt. Ja Lenards paliks, tad skaidrs, ka Toronto būs favorīts numur 1 austrumos. Ja viņš dosies prom, tad tur Toronto nokritīs krietni zemāk un nebūs netur vairs pat top 4 komanda uz potenciālo titulu Austrumu konferencē un tikšanu finālā, kur vēl cīnīšanos tālāk. Jā, nu, galīgi nepārsteidz tas, ka Redikam ir izdevies atrast pietiekami zolīdu līgumu. Uz diviem gadiem parakstīja līgumu New Orleans Pelicans un jāsaka tā, ka New Orleans būs ne tikai super skatāma komanda, bet komanda, kas pat ļoti iespējams tiks playoffos. Tā, nu, tā nav nekāda tāda joka lieta, ko viņi varētu izdarīt, jo sastāvs ir pietiekami dziļš. Viņi veikuši, viņi dabūjuši Favors praktiski par neko, jo nu, jūtai vajadzēja no viņa atbrīvoties līdz ar to. Un Favors ir super efektīvs bijis tieši spēlējot ātrā tempā un ir bijis viens no labākajiem spēlētājiem visā līgā un New Orleans spēlēs ātrā tempā. Padomājot nu, par Rediku, vajag padomāt to, ka vecumā no 31 līdz 35 gadiem četrās sezonās viņš būs nopelnījis apmēram 60 miljonus dolāru. Nu, tas nav tā, ka tas ir tāds kā mazs cipars, ko jebkurš spēlētājs ir spējīgs izdarīt. Un viņš ir ļoti labi, teiksim tā, līdzis likmi uz sevi. Viens gads tur 20 vai cik tur 18, tad bija 11 un tagad 26 uz diviem gadiem. Nu, ļoti garantēti. Kembas līgums ar Boston. Jā, nu, es domāju, ka tad no tā viedokļa tieši saspēlsūdītāja pozīcijā, es domāju, viņi nezaudēs Boston. Neko, protams, Bostonai tagad ir jāatrisina tāds sikums, kā aizstāt Al Horford. Par to vispār vēl cits stāsts, kurš ir devies uz Philadelphia un kā tas ietekmēs Austrumu konferenci. Un cik zolīgi tā komanda varētu izskatīties. Bet, jā, nu, Kempam būs beidzot iespēja spēlēt ar labiem spēlētājiem. Jāsaka tā, nu, augsts klases spēlētājs, kurš līdz šim savā karjerā nekad nav spēlējis
teiksim, tādiem cienīgiem partneriem. Jo, jāsaka, godīgi, jo labākais spēlētājs, ko viņš pagājušajā sezonā spēlējis, ir Džeremijs Lēms. Un, iespējams, tas ir viņa karjeras labākais komandas partners gandrīz vai. Jo, nu, ir skaidrs, protams, Batums Parkers, viņiem ir karjera, bet pagājušajā sezonā tas nav, tie nav tie paši čaļi, ko varētu teikt. Nu, un es domāju, Celtics būs vērā ņemams spēks austrumos, iespējams, ka viņi griezti ir kaut kāda top 3 komanda austrumos, ja visi sakrīt, jo vismaz pagaidām gan Milwaukee, gan Philadelphia vērtēja augstāk, Toronto tas tāds viena liela jautājuma zīme, kas būs vai kas nebūs šajā sakarā, tā kā. Daudziem noteikti turbūt būs pārsteigums Sacramento aktivitāte ar dažādiem spēlētājiem Barnes, Deadmonds, Ariza. Bet tas, ko Sacramento dara, viņi ir ņēmuši spēlētājs ar konkrētām lomām. Komanda, kura augu, viņi necenšās mēģināt uzlikt augstāk par savu pēcpus vai kaut ko tamlīdzīgu. Bet pakāpeniski investējot kaut kādos iedzīgos spēlētājos, attīstīties, iet uz priekšu un varbūt sasniegt atkal play-offs. Jā, nu, daudz smējās par Viveku, daudz smējās par Vladi, bet nu, gadu gaitā izskatās, ka gan kā īpašnieks, gan arī pēc tam Vladi kā general managers ir tā kā nedaudz ieauguši tajā savā pozīcijā un viss ir izdevies. Protams, nu, austrumos vismaz pagaidām priekš manis favorīts numur viens ir Philadelphia, ja, un tas, ka viņi parakstīja Al Horford, tas, ka viņi aizmainot, nu, visdrīzāk maiņa notiks, kurā gadījumā aizmainot Butleru, viņi pretī iegūs Josh Richardson, kurš būs viņa sākums sastāv otrais numurs. Viņu tas sākums sastāvs noteikti ar milzīgu potenciālu. Protams, Philadelphia vajadzētu atrast varbūt vēl kaut kādu spēlētāju, nu, kaut kādu saspēles vadītāju, kurš var ļoti, ļoti efektīvi spēlēt pick and rollā. Bet Horforda klātbūt nozīmē to, ka viņiem nav jāspiež un jādzem uz priekšu. Embīds katrā spēlē, tas nozīmē, viņu var nedaudz vairāk atpūtināt. Jautājums, protams, no Embīda viedokļa, ņemot vairāk, kā viņa līgums ir būvēts, vai viņš pats ir interesēts spēlēt samazinātāku spēļu skaitu. Tā kā tas arī vēl ir, nu, zem nopietnas jautājuma zīmes. Viens no darījumiem, kas priekš komandas, man ļoti patīk, man jau patīk Jūtas maiņa ar Konliju, bet man patīk Bogdanoviča iegūšana, nu, tā vēl provizoriskā iegūšana, kas dod ļoti modernu tādu sākumu sastāvu, kas ļauj arī veiksmīgi varbūt variet šo sastāvu gan ar rezervistiem, gan arī ar sākumu sastāvu spēlētājiem. Jūta būs ievērības cienīgs spēks, nu viņš šobrīd izstās, ka vismaz, ja ne tik ļoti regulārajā sezonā viņi izšaus, tad viņi vismaz būs gatava komanda play-offiem, ja nu, protams, nepiemeklē nekādas traumas, un tas būs tāds pats aizraujošākais, nu, priekš viņiem, jo, nu, šī beidzot tā komanda, kas ne tikai varētu būt skatām, bet potenciāli arī pie veiksmīgas apstākļu sakartības tā ir komanda, kas reāli var arī pacīnīties par iekļūšanu finālos. Jo, nu, teiksim tā, Lakers tiek uzskatīti par favorītu numur viens, jā, varbūt viņi uz papīra ir, bet mēs šeit runājam uz papīra par diviem spēlētājiem, labi, trijiem, Kuzma vēl. Kamēr viņi nav parakstījuši Lenārdu, tikmēr mēs vispār par to nevaram runāt. Ja viņi neparakstīs Lenārdu, tad tur būs jāsāk domāt, nu, ko te mēs vispār varam dabūt vairs pie esošajā brīvo aģentu tirgu. Tā kā, jāsaka tā, no Portlanda ir nostiprinājusi visas savas pozīcijas, viņi dabūjuši atpakaļ Hoodu, viņi ir tagad iemainījuši arī Whiteside, kas būs kā tāda apdrošināšana, jāsaka, apdrošināšana tieši tam, kamēr Vučevičs, nevis Vučevičs, bet
nu, tagad izkrīt no galvas, ja, nu, kad Bosniets, kamēr atgriezīsies, Vučevičs parakstīs savu lielo līgumu ar Orlando Magic. Tā kā Nurkičs, kamēr Nurkičs atgriezīsies no nopietnās traumas, tikmēr Vaicēts būs sākuma sastāvā, bet pagaidām vēl nē. Nu, un, nu, viens no pārsteidzošajiem ir tas, ka Philadelphia nepakautrējās, iedot 180 miljonus Tobiasam Harrisam. Ja man šķiet, ka iespējams, ka varbūt viņi labāk gribētu paturēt Butler nevis Harris, tad iespējams šeit ir tas ir jautājums par, par komandas ķīmiju, jo Butlers ir bijis tāds čels, kurš ir kritis uz nerviem vairākās komandās kā rezultātā. Tas varbūt ir arī nospēlējis kaut kādu lomu tajā, ka nu, tieši Tobias Harris paliktu komandā, viņš būs uzbrukumā, viņš noteikti tagad būs nu, teiksim, tā otrā, trešā opcija. Nu, pagaidām man nav tā uzticība Benam Simonsam, kā, lai, viņš varētu, lai mēs varētu teikt, ka viņš būs opcija, ka viņš var būt pārliecinoši tā opcija numur divi, jo, lai kā arī tas būtu Embiids būs, nu, viens no galvenajiem čeļiem uzbrukumā Philadelphia, un tad Harris varētu visdrīzāk būt tā opcija numur divi. Priekš, nu, un kas ir vēl tie ievērības cienīgie, nu, tie līgumi, ko mēs noteikti varam teikt, Brooklynu vēl, ņemot vērā visas Durantu un Irvingu, tās izvēles paņemt nedaudz mazāku līgumu, kas arī ir visai nosacīti, jo visdrīzāk viņi tāpat to savu maksimumu var dabūt, ja līgumos ir iestrādāti gudri atrunāti bonuspunkti, tur sasniegs, jāsasniegs 45 uzvaras un jāsasniegs otrā kārta playoffos, un tādā veidā nu, spēlētājs var tikt pie bonusiem. Nu, tas tā kā sacās kaut kā tur nesas. Nu, grūti sasniedzami tur tie bonus, kas īsti neiedzami salary cap, viņi tad tur paņēma mazāk naudu, lai DeAndre Jordanam varētu iedabūt 4 gadus 40 miljonus. No vienas puses jautājums, kādu vēl pēc viņiem vajag Jordan, ja viņiem ir Allens. No otras puses, ja tas ir tas, kas tev dabū varbūt Durantu vai papildus Irvingam, nu, tad nu, tu to vienkārši dari, tas ir tā kā cost of doing business, ko varbūt ir vienkārši jāizdara, un tad miers mājās, un tad Brooklyn uzvar New York stirgu, un tas arī viss, jā. Jā, nu, Golden State tiešām uzspridzināja pa puses septiņiem no rīta ar to māņu. Ir ļoti daudz jautājumu, protams, par to, kā Golden State spēs spēlēt kopā, jo, nu, ir jāsagodīgi, nu, divi mazi spēlētāji, abi divi Karīs un Rasals, ne tie spicākie nāža aizsardzībā, bet var cīnīties. Tas, kad dēļ šīs maiņas Iguodala ir kļuvis par izstumu, to arī nav nekāds pārsteigums, kā es lasīju. Nu, tad, kaut kā pirms nedēļas jau tas tika viņam paziņots, ka potenciāli, ja būs nepieciešams, viņš tiks mainīts. Ņemot vērā arī viņš šo grāmatas tūru, ko viņš pēdējā laikā darījis, un viņš ir sūdzējies, kritizējis Golden State par to, ka lūk, viņi tur neveiksmīgi tur sadziedētu laustā kāju, UTT, nu, jāsagodīgi. Nu, neviena komanda visdrīzāk negrib spēlētāju, kurš čīkst par to, cik slikti ir komanda, un tad labāk no viņa varbūt arī tiek vaļā. Nu jā, Beverlijs paliek tur, kur viņš bija, nodrošinājās ar 40 miljonu līgumu, ar lielu kapiņu, ar lielu sirdu laukumā vienmēr. Ja, nu, tas arī bija viens no spēlētājiem, kur es kā Lakers fans noteikti būtu gribējis redzēt, ja neizdodas parakstīt Lenārdu. Čikāga ir dabūjusi patiesībā Satoranski no Vašingtonas, un jāsaka tā no Vašingtonā, tas, kas tur šobrīd noteikti vispār nav saprotams. Viņi ir aizmainījuši Porter prom, viņi ir atdevuši Satoranski tagad Čikāgai. Un, nu, sastāvs ir izkropļots, un vienīgais, ko viņi par to var parādīt, ir divi bezmazliet pāris otrās kārtas izvēles, un tas arī viss. Un, nu, nekas ievērības cienīgs nav palicis. Un tagad, protams, nu jā, Klejs ir parakstījis savu līgumu, nu, vienojies ar Golden State, kas, protams, ir ievērības cienīgs. Nu, tad ir, paliek it kā, nu, daudz mazāku līgumu, bet, nu, es ļoti labi saprotu, par ko
Daudzi cilvēki, arī, kas šobrīd skatās, ir arī redz, Kārlim Balcenam jau pirms kāda laika bija komentārs, kad Niks liels fiasko un daudziem Latvijā noteikti gribēsies pasmieties, arī daudziem Amerikā gribēs pasmieties par New York Knicks. Un jā, protams, nedabūja ne Durantu, ne Irvingu, nu, nedabūja neko no tā, ko varbūt viņi gribēja. Tajā pat laikā viņi ir parakstījuši līgumus šobrīd ar 5 spēlētājiem. Ja es nemaldos, 4 no šiem līgumiem ir 1+1 un komandai ir opcija visos šajos līgumos. Tas ir gan ar Bullock, gan ar Ellingtonu, gan ar Portisu, gan arī ar Gibsonu. Līdz ar to viņi ir saglabājuši to fleksibilitāti uz nākotni, kas ir arī 1+1 no komandas viedokļa arī ļoti gudri, ņemot vērā, nu, spēlētājs izšķiroja, mēs varam paņemt opciju un pa lētu viņu paturēt. Līdz ar to viss kārtībā. Vienīgais līgums, kurš ir garāks, tas ir līgums ar Randlu, kas ir 2+1, arī ar komandas opciju. Jā, ir šie jautājumi par to, nu, kāda vēlme pēc ir vajadzīgi 3 spēku uzbrucēji, kā Gibsons, kā Portis, kā Randls, kas neviens no viņiem nav stretch four. Bet tas, ko Ņujorka ļoti labi pareizi un arī pareizi dara, ņemot vērā, ka nav izdevies dabūt šos lielos vārdus, viņi necenšas tagad iet pēc kaut kādas B klases čaļiem un pārmaksāt viņiem, lai vienkārši tikai vinnētu virsrakstus. Bet viņi saglabā visus savus asets, gan Dallas izvēles, gan savējās. Viņi paraksta līgumus ar spēlētājiem uz sev relatīvi draudzīgiem nosacījumiem. Viņi paraksta spēlētājus, kas netraucēs, teiksim, attīstīties saviem atslēgas spēlētājiem, nu, jaunajiem čaļiem, kas ir tieši RJ Barrett, kas ir Kevins Knox, kas ir Dennis Smith juniors. Visi šie spēlētāji saglabā tieši tās pašas pozīcijas, kas viņiem plus mīnus kas viņiem būs. Morits Norberts Mūrnieks saka, ja kāds no Ņujorkas 1+1 čaļiem izšķiras, tad būs prom no Ņujorkas. Nu, 1+1 tieši to arī nozīmē, ja komandai opcija ir. Viņš pirmajā sezonā izšķiroja, komanda patur opciju paturēt šo spēlētāju. Tas nenozīmē, ka viņš varēs kaut kur viegli doties projām. Komandai būs izvēles tiesības paturēt vai nē. Tieši tas arī ir tas bonus priekš New York, ka viņi nav piesaistījuši sev pārāk tam ilgam procesam. Tas, ko New Yorkai mēs var pārmest, ir tas, ka viņi uzreiz nekaldzēja uz karstu un nebija tā komanda kā Memphis, kas uzreiz paņēma Iguodalu un viņi 17 miljonus savā kapspēsā tādā veidā iegūstot vienkārši viegli aizsargātu pirmās kārtas izvēli, kas ir vēl pēc kādiem 5 gadiem uz priekšu, un ne, nu sazinu, kas tad būs. Tad, kad Karijam beigsies līgums, tad, kad Tomsonam beigsies līgums, tad, kad Russellam beigsies līgums. Nu, tur tā komanda var izjukt pa vīlēm, tur tā pirmā izvēle var būt super vērtīga, tā var būt ļoti laba drafta klase, un kas tik vēl, nē. Bet jā, lai arī New York ir zaudējusi šos brīvos aģentus, viņi tomēr nav izdarījuši, nu, muļķības kā iepriekš, tad parakstot kosmos līgumus tur ar Joakimiem Noah un ko tik vēl, nē. Un ja mēs tā paskatāmies arī uz to mājiņu ar Porziņģi, nu, šobrīd arī, nu, pilnvērtīgi izvērtēt nav iespējams, jo lai arī skaidrs Latvijā Dallas būs šobrīd populārākā NBA komanda un visi gribēs, lai Dallas tiek playoffos. Pēc provizoriskajām prognozēm šobrīd Dallas ir 10. vietā Rietumu konferencē pēc koeficientiem, tad garantīs, ka viņi tiek playoffos nav. Neaizsargāt ir 21. gada drafta izvēle, man liekas, un tas automātiski nozīmē, ka ja arī pēc 2 gadiem Dallas netiek playoffos un loterijā ir super veiksmīgi izlozes priekš New Yorks un dabūt to pirmo kārtu,
iespējams, New York iziet ārā no tā visa ar ļoti, ļoti izdevīgu darījumu. Un, nu, lai arī esi pārliecināts, ka ar Porziņķi un viņa karjeru viss būs kārtībā, nu, tu nekad nezini, kā šāda tipa trauma uz šādu auguma spēlētāju atsauksies. Tā kā, jā, mēs gribam vērtēt New Yorku tieši šobrīd, tieši tagad, kad redz, nedabūjāt Duranta, nedabūjāt Irvinga, ha-ha-ha-ha-ha, un visi muļķi, visi duraki, lūk, aizmainījāt mūs to latviešu čalu projām. Bet, ja mūsu latviešu čalas tiešām varbūt, kā arī tiek runāts, gribēja projām no New Yorks, nu, tad viņi izdarīja, ko viņi varēja. Šobrīd, jā, nedabūjot lielo saņēnes, viņi ir izdarījuši patiesībā, nu, pareizes soļus un nav veikuši dumjas kustības. Jā, nu, tas, ko es teicu, tas, ka tie trīs spēku uzbrucēji, tas man īsti nav saprotams, bet, nu, lai nu tā būtu, paņēmāt, ko paņēmāt šobrīd, bet vismaz nepiesaistījāt to ilgtermiņu naudu. Viņiem būs līdzekļi nākamvasar, viņiem potenciāli būs līdzekļi, ja viņiem nākamvasar neizdosies, varbūt kādu dabūt vēl, viņiem potenciāli būs līdzekļi atkal pēc 2 gadiem. Tas, gan, protams, atkal ir kārtējies šis mūžīgais cikls. Jā, mēs gaidījām Durantu, Irvingu nesanāca. Tagad mēs gaidīsim Antetokounmpo, jā, nu, veiksmi, protams, sagaidīt viņu, bet Ņujorkai pietiekami daudz jauno spēlētāju, kuri veiksmīgi sakritību rezultātā var attīstīties, izaugt par augstu līmeņu spēlētājiem, un tad tu nesaki, ne, hop, ka kāds gribēs vienkārši spēlēt atkal Ņujorkā. Nesaki, ne, hop, ka Dolans varbūt beigās beidzot pārdos Niks, kā rezultātā tad arī viss izdosies. Jā, nu, pagaidām vismaz ir iestājies tāds neliels klusums. Es tagad paralēli varētu apskatīties, vai ir kaut kas jauns nav izpeldējis ar līgumiem, bet, nu, man šķiet, es īsti neko tādu jaunu neredzēju, lai, nu, vismaz neko tādu ievērības cienīgu. Bet, nu, ja mēs paskatāmies uz tām komandām, kas ir, šobrīd no Rietumu konferences 15 komandām es teikšu tā, nu, šobrīd play-off komandas es neredzu 3. Pārējās visas, es godīgi saku, es varētu redzēt, kas tiks play-offs. Memphis, Minnesota un Phoenix ir tās komandas, kurām es vienkārši neredzu play-offs nekādā veidā, bet kā 12. Šobrīd pagaidām es mums tiek vērtēt Rietumos Sacramento, nu, nesaka ne hop, jā, nu, kad tas varētu būt. Austrum konferencē, nu, tur jau tā situācija nedaudz čābīgāka ar tikšanu play-offos, jā, nu. Charlotte nebūs, Cleveland nebūs, Washington nebūs, New York nebūs, tās ir 4, nu, visdrīzāk Atlanta vēl nebūs arī gatava, tās ir 5. Tātad par 8 vietām, nu, mēs varam teikt, ka cīnīsies visdrīzāk 10 komandas uz doto brīdi. Tāpat laikā, lai arī varbūt brīvo aģentu tirgus šobrīd vēl nav noslēdzies, bet viens lēmums, Lenarda lēmums, var arī šo līgu nedaudz pagriezt kājām gaisā no tā aspekta, ka, ja Lenards izvēlās tur Lakers vai Clippers, tas nozīmē, ka Toronto nekautrēsies izraut slēdzi, izraut kontaktu no sienas, mēģināt atrast, kur aizmainīt Laurī, mēģināt atrast, arī, kur aizmainīt Ibaku, kur aizmainīt Marku Gazolu, kuriem visiem ir pēdējā gada līguma, kā rezultātā, nu tad, arī varētu varbūt kaut kas sanākt. Tagad mums, nu, te vien tāds garāks jautājums, ko tu jāmēģina dabūt ārā. Tā, kaut kādās baumās manī, ka Rasels galvenais tētā ir tikai kā tāds trade assets mainīs pret kaut ko. Ja tā, kas labāk galvenais tētā ieturētos nekā Rasels? Nu, šie jautājumi, ko viņš varētu būt kā trade assets, nu, tas ir tāds jautājums, kas ir tas, ko viņi var dabūt pretī. Komanda, kas viņa grib, ir Minnesota. Nu, ko Minnesota teorētiski varētu iedot pretī Golden State, kas viņiem būtu vajadzīgs? Wiggins,
Nu, es nezinu, vai vispār kāds šobrīd grib Vigins ar viņu līgumu. Nevienam Vigins nav vajadzīgs tādā ziņā. Nu, skaidrs, ka daudz labāk iedarbotos Bredlijs Bīls no Vašingtonas, jā, bet kāda jēga Vašingtonai ir mainīt Bīlu projām, paņemt Russellu pretī un tādā veidā. Tas, ka viņš varētu būt kā asets, jā, nu skaidrs, mēs nekad nezinām, kurā brīdī kaut kāds darījums var uzpeldēt, jā, nu un parādīties. Skaidrs, ka Russellam ir nedaudz tieši no tā saktais, nu, sadarības problēma varbūt Golden State, bet ņemot vērā, ka sezonas sākumā nebūs pieejams Klejs Tompsons un nav zvanīts, ka viņš būs pieejams vispār šo sezonu. Karijs un Russells var mēģināt spēlēt divatā kopā. Nu, tas, kad ir mazs sākums sastāvs, nenozīmē, ka tas ir uzreiz kaut kāds failures. Nu, paskatāmies uz Portlandu, ja, kur divi čaļi kopā rāda ļoti labu sniegumu komandā apkārt. Arī rāda visai pozitīvu sniegumu. Nu, un Golden State vienmēr spējusi atrast čaļus no nekurienes, kā rezultātā, nu, es pieļauju domu, ka Bobs Myers darīs savu darbu vēl turpmākos mēnešus un neatslāps. Ja? Nu, viņi atradīs spēlētājs, kas regulārā sezonā viņiem var dot ievērības cienīgas minūtes. Nu, tāpat laikā tieši tādā pašā veidā, ja es runāju, ka Kārteris vēl labprāt redzētu varbūt Lakeros, tīri no tā mazā fanu puikas, kad es augu, ja? Viedokļi, bet tas pats Kārters var izvēlēties arī spēlēt tajā pašā Golden State, tā nesaka, ne hop. Jo, nu, šobrīd ir grūti, nu, ir grūti tad uz sitienu pateikt, kur komanda ir gatava kaut ko iedot pretī. Nu, jautājums, vai tai komandai reāli vajag D'Angelo Russell, tas ir viens, Minnesota vajag, bet īsti tur nav nekā pretī, ko Golden State vajag, ne jau Towns viņi šobrīd dos, jā, nu. Un tas ir tas uzdevums, kas ir tālāk. Bet domāju, būtu tas ģenerālmenedžers, kurš neizpētītu visas iespējamās opcijas, kas varētu būt pieejams. Tā kā, nu, tas ir arī tas mūžīgais jautājums. Nu, sāksim ar to, ka ir jautājums, ko Houston vēl darīs. Jo vienkārši klusums tiek runāts par mājām. Kāds būs Toronto stāvoklis? Jo, kā es teicu, ja Leonards izvēlās Los Angeles vienu vai otru, tad mājiņu darījumu atkal var sekot. Atkal var parādīties kaut kādas vēlmes. Un tad nesaka, ne hop, jā, tad Golden State var domāt, ka varbūt mēs varam aizmainīt Russell uz kaut kādu Toronto, kas ir kur Toronto tieši. Tas sakritīs tas timelines kopā ar Siakam, ar Anunobi un tam līdzīgi. Jo tad D'Angelo Toronto būtu daudz interesantāks nekā kaut kas cits. Jā. Kas notiks? Ko darīs San Antonio? Līdz šim mēs pagaidām neesam arī neko no šīs komandas dzirdējuši, izņemot to, ka viņi varbūt apsver to, ka varētu mainīt projām DeRozan. Jā, nu, diez vai Golden State DeRozans tādā veidā varbūt interesē, bet varbūt arī interesē. Ja? Un San Antonio varbūt interesē Russells kaut kādā veidā, kaut gan viņiem pašiem ir pietiekami labi jaunie saspēles vadītāji, ko viņi noteikti gribētu redzēt darbībā. Tā kā tā, nu, jā, nu, teikšu tā, austrumos, jā, favorīts numur viens – Philadelphia. Pagaidām gan viens nav pieejams koeficientu uz konferencēm, ir tikai uz uzvarētāju, bet mums Philadelphia's uzvar ir koeficients 11. Rietumos šobrīd tā, nu, favorīts numur viens – Lakers. Jā, teorētiski pēc vārda visas iespējas, divi briesmoņi tur ir. Šobrīd divi galvenais puķis, varbūt trīs galvenais pārvērtīsies, bet sastāvs tāpat ir jāsalas. Houston, es nezinu, ko viņi darīs, bet es viņus neredzu kā otro favorītu rietumos uz doto brīdi. Klipperi, vai nu koeficients kāps vai katastrofāli nokritīsies, tas ir viens. Golden State šobrīd ir favorīts numur 3 rietumos, kas patiesībā nav nepareizi. Komanda, kur varbūt šobrīd ir nedaudz nenovērtēta, ir Denver, kur ir saglabājusi savu kodolu, viss ir palicis vietā. Un viņi ir viena no tām komandām, kur var veikt to gājienu ar zirdziņu un mēģināt iemainīt varbūt Bradley Beal.
Jautājums vēl, tad cik reāli ātri Leonardam tagad ir jāizlemj? Var līdz pašām pirmssezonas pārbaudes spēlēm gaidīt, vai kā? Nu, teoretiski viņš var savu lēmumu nepieņemt vēl ilgi un dikti, ja? Bet tajā pat laikā arī viņam pašam ir jārēķinās ar to, ka nu, tā nauda kaut kādā brīdī jau arī izsīkst. Tu gribi dabūt to maksimālo līgumu, tad tev viņš ir kaut kur jāparakst. Skaidrs, ka vienmēr viņš var doties uz Toronto. Tur viņš var parakstīt līgumu, par kādu summu viņš grib, uz cik gadiem viņš grib un kā viņš grib. Tā ir viņa brīva izvēle. Bet arī no paša spēlētāja viedokļa ir tas, ka ja vien viņš jau savā galvā nav izdomājis, ka viņš grib doties uz Lakeriem, nu, tad tam nav nozīme, kurā brīdī varbūt viņš šo lēmumu pieņem, jo nu, tad Lakeriem neatliks nekas cits, kā meklēt minimālos līgumus. Vienu minimālo līgumu jau viņi noslēdz ar Troy Daniels, čāli, kurš reāli met tikai trojkas, tas arī viss, un ne viņš neko citu īsti labi viņš nedara aizsardzībā, viņš nav labs un tādā veidā. Bet ja viņš ir izvēlējies Clippers, nu, tad viņš vienkārši tādā veidā varbūt šauj sev kājā. Ja viņš ir izvēlējies Toronto, nu, tad tur arī. Nu, tur šobrīd ir Toronto gadījumā. Mēs sēžam un gaidām un domājam, ko mēs darīsim tālāk. Bet tā tīri teoretiski Lenards var gaidīt kaut līdz pastarēdienai un domāt, ar ko viņš grib parakstīt līgumu. Viņu nekas nespiež kā tikai pašam sava vēlme kaut ko izdarīt. Tā kā, nu, es domāju, Rietumu konferencē, jā, nu, tur 12 komandas, kas reāli var pacīnīties par playoffiem, komandas, kuras es esmu domāju, kas var pacīnīties uz doto brīdi par iekļūšanu Rietumu konferences, nu, no Rietumu konferences iziet, tas ir Laker, tā ir Golden State, Denver un Utah. Par Clipperiem es negribu spriest, Portland, es domāju, tur ir nu, tur ir kaut kāds līmenis, nu, kaut kāda robeža, ko viņi var sasniegt, un tas arī viss, un neko vairāk. Skarbi, bet San Antonio ļoti iespējams šogad playoff iesacen. Viņi arī tiek vērtēti, man liekas, kaut kāda 9. komanda, 9. 10. komanda. Es ceru, ka Dallasai viss izdosies un izdosies iekļūt playoffos un Porziņam izbaudīt playoff atmosfēru jau šo sezonu. Bet tur tas kapiņš tiešām būs starp viņiem, New Orleans, San Antonio. Tad tur vēl, nu, kas varbūt Sacramento, tur nedaudz piebalsos, nu, tad radīs, kas tur būs, cik spēcīgi vai nespēcīgi būs Portland, Oklahoma, jo viņiem arī Oklahoma ir tieši jautājumi par milzīgiem līgumiem, par luxury tax, kas jāmaksā. Kārlim Balceram, nu, pagaidām, jautājums ir, kad plānojas raidījums ar ģenerāli? Raidījums ar ģenerāli plānojas nākamā pirmdien. Tad arī, protams, mēs runāsim nedaudz konkrētāk, kas jau ir, kad jau mēs visdrīzāk zināsim lielāko daļu. Mēs zināsim, kur ir Lenards, mēs zināsim, kur ir visādi Denī Grīni, kur ir palikuši visi top čaļi. Un visdrīzāk būs jāatrisina jautājumi. Kur varbūt kāds svarīgs rezervists vai rotācijas spēlētājs spēlēs. Un tas arī viss. Nu, jo es domāju, skaidrība par to būs diezgan ātri. Jo šis gads parādīja vienu spēlētājs, kurš varbūt nav superzvaigzne, bet ja viņš saņēma un redzēja piedāvājumu, kas viņu super apmierināja, kas viņam šķita super interesants, tad viņš šo līgumu pieņēma. Tur nebija kā citus gadus mēģināt kaut ko gaidīt, varbūt atrast kaut ko citu. Ir viens izņēmums. Nerlens Noels it kā piekrita uz 4 gadiem līgumu ar OKC, bet tad palūdzu nedaudz laika, lai pārdomātu savu lēmumu, lai pārdomātu to savu piekrišanu un izdomātu, vai tiešām viņš grib. Tajā laikā OKC parakstīja līgumu ar Mike Muscala. Tā kā, nu, katrs spēlētājs nu, mēģina paņemt to, kas viņam pienākās tieši šajā konkrētajā brīdī, un nevis mēģina meklēt varbūt kaut ko tālāk. Jā, nu, priekš manis, ja Lakers neparakst uz doto brīdi, ja viņi neparakst līgumu ar Leonardu, un Leonards, piemēram, dodas uz tiem pašiem Clipperiem, ko es varu teikt? Nu, es gaidītu
Denī Grīnu gribētu redzēt Lakers, Justins Holidays noteikti noderētu. Saspēles vadītāja pozīcijā man patiesībā pat ir grūti kaut ko izdomāt. Nu, nezinu, kaut kāds Džerids Beilis vai kaut kas tāds. Jo, nu, viņiem nav, Lakeriem nav vajadzīgs saspēles vadītājs, jo reāls saspēles vadītājs būs LeBrons. Vieglā uzbrucēja pozīcijā es šaubos, kad izdotos dabūt Ubru vai Finī Smitu, bet tāpat laikā, nu, ir čaļi, kas var uzbrukt no perimetra, kā Darius Millers, ko noteikti viņiem būtu jāmeklē. Nu, skaidrs, ka tādi čaļi kā Jamaikals Grīns laikiem nodarētu, bet nu, tur arī kaut kādā brīdī, jo tas salary caps sāks aptrūkties un būs jādavā. Bet dēļ visām šīm super lielajām maiņām, dēļ visu šī interesantajiem notikumiem, nu, ir pāris spēlētāji, kas joprojām ir pieejami. Un nesaku, ka varbūt Kazins nonāks tajā pašā Dallasā vai tajos pašos Lakeros, kaut vai tikai tāpēc, ka nu, viņš tomēr ir sava veida zvaigzne joprojām. Lai arī sniegums īsti nav bijis, ir bijusi nopietna trauma, ir bijusi ne tik nopietna trauma šosezonu, kas ir nedaudz iegriezusi, bet katrā ziņā vēl interesanti notikumi būs gaidām. Es domāju, ka tīpaši arī ar maiņām, kad komandas mēģinās atrast veidus, kā samahinēt un tikt apkārt dažādām problēmām ar naudām, kā izbīdīt šos līgumus, kurš būs gatavs iedot kaut kādu izvēli šur vai tur. Nu, būs interesanti. Joprojām būs interesanti. Jā, trakākais varbūt ir galā, bet vienmēr ir šie tie gājieni ar zirdziņu, kas var sakot no Houstonas, kur tu nekad nezini, kas tev sagaida. Bet no manas puses tas arī viss. Ceru, ka visiem, kas skatījās, šķita interesanti. Paldies par jautājumiem. Ja kaut kas traks tuvākajās dienās vēl notiks, protams, es domāju, pēc Lenārda izvēles sekos arī video no manas puses, nedaudz atskatīties, ko tas varbūt nozīmē gan kontekstā līgai, gan arī skatoties no koeficientu viedokļa. Bet nu, katrā ziņā šobrīd jā, viena no labākajām vērtībām, manuprāt, ir Philadelphia, gan uz uzvaru austrumos, gan arī potenciāli uz uzvaru visā NBA, jo nu, Lakers šobrīd, nu, nezinu, kas tur veidojās. Milwaukee tomēr ir pazaudējuši divus relatīvi ok spēlētājus, un Toronto ir zem lielas jautājumzīmes, tāpēc izvēlēties komandu, kas var iziet ārā no austrumiem un neiet cauri tam rietumu trakumam nedaudz ir trak. Bet tas, ko līga ir iegūs, ir tas, ka kļūst interesanti. Kļūst ļoti interesanti daudzos dažādos līmeņos. Protams, tas viss var mainīties, jo Lenards izvēlās Lakers, tad visiem atkal šķitīs, ka ir viens liels favorīts un atkal viss tur viena superkomanda un tas arī viss. Bet priekš līgas, ja tā superkomanda ir Los Angeles Lakers, līga tas pilnībā apmierinās. Bet paldies jums visiem, līdz nākamajām reizēm, uz redzēšanos!